Šodien uzsākta būvgrūža izvešana no tās Rīgas pils daļas, kur postošais ugunsgrēks iespējams aizsākās. Darbi norisas pamazām, jo būvgrūžas pārbauda gan apdrošināšanas eksperti, meklējot norādes uz ugunsgrēka cēloņiem, gan speciālisti, izlasot konstrukciju fragmentus, kas vēl glābjami. Jāpiebilst, ka darbi pilī turpinās par spīti tam, ka vēl joprojām nav īsti skaidrs, kurš par tiem maksās. Lai arī kopš ugunsgrēka pagājis jau vairāk nekā mēnesis, pārāk aktīvi šī jautājuma risināšanā nav iesaistījušās arī atbildīgās valsts amata personas. Turpina Anete Bērto. Lai nodrošinātu valsts kultūrvēsturiskā mantojuma saglabāšanu un novērstu tālākus bojājumus, steidzamākais darbs ir pagaidu jumta uzlikšana. Nepieciešamības gadījumā atbildīgajām ministrijām prasītie līdzekļi tiks piešķirti. Šādi par situāciju Rīgas pilī vairāk nekā pirms mēneša, izteicās ministru prezidents Valdis Dombrovskis. Pagaidu jumts Rīgas pilī vēl joprojām nav uzlikts pilnībā un to soli izdarīt ne ātrākā pēc divām nedēļām. Ministru prezidents ir devies atvaļinājumā uz ārzemēm un ar viņu sazināties mums neizdevās. Uzreiz pēc ugunsgrēka premjērs arī izdeva rezolūciju atbildīgajiem ministriem par steidzamu rīcību, tā teikt, lai glābtu, kas glābjams. Arī kultūras ministra Žanete Jaunzeme Grēni šobrīd ir atvaļinājumā un arī ar viņu sazināties neizdodas, jo atvaļinājumā devušās arī viņas biroja vadītāju un sabiedrisko attiecību speciālisti. Žanete Jaunzeme Grenda gan vakar sazinājusies uz savu biroju, lai paustu viedokli. Risinājums pagaidu jumta izbūvē jārot nekavējoties. Vai tam nepieciešams finansējums no valsts, ministra gan nemin. Finanšu ministrs Andris Vilks atvaļinājumā, bet dienas laikā tomēr izdodas sazināties ar finanšu ministriju, kur norāda Rīgas pils pagaidu jumta uzklāšana kavē nevis finansējuma trūkums, bet gan apdrošinātāji. Gan valsts nekustamie īpašumi, gan būvnieks apstiprina. Darbus par vairāk nekā nedēļu tiešām aizkavējušas Baltijas apdrošināšanas nama ekspertu prasības. Tomēr šodien Rīgas pilī beidzot sākusies būvgrūžu izvešana arī no pils daļas, kur iespējams izcēlās postošais ugunsgrēks. Darbi Baltijā zālē jau tikpat kā pabeigti un šobrīd notiek būvgrūžu izvākšana no svētku zāles. Daži ģipša rotājumi vēl joprojām karājas pie Baltās zāles nodegušajām griestu sijām, bet lielākā daļa atrodas šeit, kur restaurātori šķiro, kuras vēl būs uzlabojams un liekams atpakaļ un kur ir jāmet ārā. Zaļo gaismu darbiem devusi ne tikai ekspertu piekrišana, bet arī panāktā vienošanās starp valsts nekustamajiem īpašumiem un būvnieku. Darbi tiks turpināti, bet kurš īsti par tiem maksās, taps skaidrs vēlāk. Vēl gan būvniekam nepieciešama valsts nekustamo īpašumu atļauja, lai uzsāktu darbus arī muzeja telpās. Šādu dokumentu es esmu 100% pārliecināts, ka mēs saņemsim. Varbūt pat šodien es pieļauju un varēsim sākt jau darbus rītā. Varbūt. Otrs, mums ir arī vienošanās nekustamiem īpašumiem par šo darbu finansējumu, pagaidām, kamēr nav skaidri apstākļi. Tad vakar tika pieņemts lēmums Saeimas komisijā prasīt šīm izmaksu sekšanai finansējumu no ministra kabineta. Tad tas ir viens iespējamais variants. Otrs iespējamais variants ir tāpat tās, mēs turpinām sarunas ar apdrošinātājiem. Ja? Tātad par šos izdevumu sekšanu. Kamēr ministru kabinetā vēl tikai lems par to, vai piekris Saeimas komisijas prasībai piešķirt valsts līdzekļus pagaidu jumta uzlikšanai, ielās sastatie rīdzinieki gan neuzskata, ka pils būtu jāglābi par nodokļu maksātāju naudu. Lai tad ļoti objektīvi izvērtētu, kurš ir vainīgs pie tā, un tad arī attiecīgi no viņiem arī to nolūkt, nevis kārtīgi reizi no nodokļu maksātāju naudas. Nu, beigās jau noteikti būs situācija, kad neviens cits neuzņemsies atbildību un valstī nāksies maksāt kāds iepriekšējos visos gadījumos. Nu, valsts. It kā pārāk daudz visur iesaistās, tur, kur nevajag. Tas ir naudas interesētība, lai valsts izmantot, kas slaucam un govi. Tad valstīm nevajadzētu? Nē. Lai arī vēl joprojām nav īsti skaidrs, kurš par darbiem maksās, būvnieks šodien apstiprinājis, ka pagaidu jumta svētku zālē tiks uzklāts līdz trešdienai, bet muzeja darbiniekiem gan vēl jāgaida vismaz divas nedēļas, līdz tā telpas būs pienācīgi pasargātas no lietus. Ūdens izturīgo plēvi pret kārtīgu ziemai piemērot jumtu būvnieks cer nomainīt pirmajos pāris rudens mēnešos. Anete Bērtulmāris Jurgensons, Latvijas televīzija.